Re, viss ēters ir te! Prokurors bijušajam ministru prezidentam Andrim Šķēlim prasa piespriest brīvības atņemšanu uz 3 gadiem krimināllietā par digitālās televīzijas ieviešanu Latvijā. Pārējiem apsūdzētajiem, to skaitā Aināram Šleseram, prasīts noteikt naudas sodus. Tiesnesis lēš, jau nākamēnes lietā varētu pasludināt spriedumu. Un plašāk stāst Māris Klūga. Tā sauktajā otrajā digitālās televīzijas lietā pietika ar nepilniem 5 mēnešiem, lai pabeigtu tiesas izmeklēšanu, un tagad debašu runu jau teicis prokurors Monvīts Zelčs. Tas nozīmē, ka lietas izskatīšana tuvojas beigām. Bijušajam premjeram Andrim Šķēlim prokurors runā prasīs piespriest 3 gadu cietumsodu, mantas konfiskāciju un naudas sodu 150 minimālo mēnešu algu jeb 75 000 eiro apmērā. Savukārt bijušajam satiksmes ministram Aināram Šleseram rosināts piespriest naudas sodu 130 minimālo mēnešu algu jeb 65 000 eiro apmērā. Arī pārējiem apsūdzētajiem prasīts noteikt naudas sodus. Lielākos sodus prokurors paredzējis bijušajam Hanu Digital vadītājam Ginteram Kavacim, bijušajam Latelekom vadītājam Jurim Gulbim un bijušajam Latvijas valsts televīzijas un radiocentra vadītājam Laurim Dripem, katram 75 000 eiro. Prokurors Monvīts Zelčs skaidro, ka Šķēlim cietumsods prasīts tāpēc, ka viņš vienīgais ir apsūdzēts ne tikai par krāpšanu, bet arī noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšanu. Zelčs norāda, ka pie Šķēles nonākusi daļa summas, ko prokuratūras ieskatā Latelekom nepamatoti pārskaitījusi firmai Hanu Digital par digitālās televīzijas nodrošināšanu Latvijā. Viņš bija tas labuma guvējs reālais, kas dabūja šos vismaz daļu no šiem līdzekļiem, kas nāca no Latelekom uz šī līguma pamata. Viņa aizgāja līdz viņam, kā fiziskai personai. Viņam ir inkriminēta 890 000 lapu. Lielas summas legalizēšana. Savukārt pie pārējiem apsūdzētajiem izkrātā nauda neesot nonākusi. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc nav prasīti bargāki sodi. Vēl viens aspekts bija, protams, kā šis te ilgais laika periods kopš nodarījuma izdarīšanas. Tas ir, notikumi ir bijuši ļoti sen. Tas ir 2008-2009 gads, un arī šis apstākļs tika ņemts vērā. Šķēles advokāts Roberts Priede norādīja, ka pirms savas debašu runas neizklāstīs argumentus, kāpēc apsūdzība ir nepamatota. Savukārt Aināršs Šlesers teica, ka LTV neuzticoties, tāpēc komentāru būtu gatavs sniegt tikai tiešraidē. Vēlāk Šlesers atsūtīja rakstisku viedokli, paužot, ka lieta ir politiski motivēta. Tikmēr 4 Latelekom darbiniekus lietā pārstāvošais advokāts Jānis Rozenbergs uzsvēra, ka Latelekom līgums ar Hanu Digital, kas prokuratūras ieskatā ļāvis no Latelekom izkrāpt naudu, patiesībā bijis valsts kompānijai izdevīgs. Varbūt šis līgums nebija lēts, bet tas iekļāvās Latelekom ieturētajā biznesa plānā, un kā vēlāk notikuma attīstība rādīja, ka šis lēmums ir bijis pareizs, un šis ir bijis viens no pieņemamākajiem projektiem Latelekomam. Lietas tiesnesis Kaspars Vecozols LTV atbildēja, ka jau janvāra beigās varētu pasludināt spriedumu. Vēl 4 sēdes paredzētas apsūdzēto aizstāvju runām, savukārt pēc tam dažas sēdes būšot vajadzīgas replikām, apsūdzēto pēdējam vārdam un sprieduma pasludināšanai. Māris Klūga, Latvijas televīzija.